viens, divi, trīs, no manas puses skan labi. Es varu arī parunāt, vai no manas puses skan super, labi? Super, ideāli, perfekti. Mēs varam uzreiz arī tā sākt šo svētdienas rītu. Vismaz mums tas ir svētdienas, nē, 12. Laikā vairs nav rīts, tas jau ir tāds. Pusdienas laiks. Pusdienas laiks. Un šodien pie manas ciemos pusdienām, bez pusdienām, bet pie mikrofona ir alpinista Kristīna Liepiņa. Sveika! Čau, Laura! Prieks tevi satikt un jāsāk ar tādu nelielu ievadu, ka man ir tāda iekšēja sajūta, ka uzsākot šo piekto podcasta gadu, pieci, tas liekas jau ārpēc pa kuru laiku, man ir tāda sajūta, ka es nezinu, vai būs tas sestais gads, jo cik ilgi tad var turpināt un it kā runāt un it kā gribas satikt vēl daudz cilvēkus, bet ir tā sajūta, ka podcastu ir tik daudz un visi tagad to dara un viss kļūst tik komercializēts un man tas ļoti nepatīk, teikšu godīgi. Man gribas saglabāt to tīro sarunu sajūtu. Tas nebija paziņojums, ka podcasts ir beidzies, bet tā ir vienkārši šī brīža sajūta. Un domājot par to, ar kuriem cilvēkiem es ļoti gribētu vēl paspēt satikties un paspēt ar viņiem aprunāties, tu biji manā sarakstā, tāpēc man tiešām prieks, ka man ir izdevies tevi šeit arī dabūt. Un es noteikti izbaudīšu šo stundiņu vai redzēs, cik mums tā saruna būs gara. Un man tiešām jau prieks ir ar tevi iepazīties. Un es ļoti vēlos, lai tu pastāsti, kā šodien jūtas tavas kājas un no kurienes tu īsti nāc un kādas bija tavas pēdējās dienas, jo man ir nojauta, ka tās ir tādas diezgan intensīvas bijušas tīri fiziskās un arī droši vien garīgās slodzes dēļ. Es pateiktu, ka man pēdējais pusgads ir bijis intensīvs diezgan, bet pēdējās dienas jā bija intensīvas, jo es divas reizes uzkāpu Kazbekā Gruzijā. Kopā ar grupām gan pa klasisko ceļu, gan pa nedaudz grūtāku ceļu. Un tā, nu, jau pirms tam ieplānoju, kad es atgriezīšos un jau nākamajā dienā došos 100 km pārgājienā. Un kaut kādā ziņā iespējams tā bija kļūda, jo kāpjot pa Kazbekā pa neklasisko ceļu sarežģīto ļoti tiek piedzīts kājas un ikri, jo nu, tur ir tehniski jākāpj ar ledusirņiem un dzelkšņiem un diezgan daudz uz pirksgaliem jāstāv. Un es nokāpjot lejā saprotu, krāmējoties, kad ir ļoti slikti un sākt iet 100 km pārgājienu. Jā, var piedzītiem muskuļiem varbūt nav tas, ko es ieteiktu cilvēkiem darīt, bet nu, tas nav nekas tāds, nu, kas būtu neiespējams. 100 km nav īpaši daudz. Jā, man bija liels kontrola laiks, un tad es esmu veiksmīgi viņu nogājusi un patiesībā diezgan lēnā solī. Un šorīt es esmu pamodusies un pārsteigta, kad ir pat labāk nekā es viņu pirms sāku iet. Jā, tad viss ir lieliski. Kas tas bija par pārgājienu? Jo es arī skatījos Instagramā, ka ļoti, nu labi, nedaudz, bet bija pāris paziņas, kas arī kaut kur gāja arī pa nakti, bet es tā līdz galam arī nesapratu, kas tas bija. Un vai tas bija tas pats, kur tu biji, vai tas bija kaut kas cits? Kāds bija tas tavs pārgājiens? Es domāju, ka tas bija cits pārgājiens, jo tajā pašā dienā notika dubulti kolka. Aha, un es šajā pārgājienā nepiedalos un arī nekad neesmu piedalījusies, jo man kaut kā nepatīk pūlī iet. Es novērtēju visu citu cilvēks, kas izbauda šo procesu, bet man liekas, gar jūri ir jāiet vienam pašam vai kaut kādā tādā ļoti sirsnīgā kompānijā, nevis barā. Un šis pārgājiens ir, es par šo dzīves jomu nevienam nestāstu. Yeah. Un tā ir tā, kā es saku, mana slepenā dzīve mazliet. Un tas pārgājiens ir saistīts ar zemesardzi. Bet tu biji tajā viena? Tomēr tad nē, sanāk, ka tur bija diezgan jā. Ap 100 cilvēki, jā, un, bet es naktī gāju viena, jo es gāju pašā sākumā, var teikt, es negāju ar pašu līderu grupu, jo es sapratu, ka ar līderu grupu tas tēmas varētu būt mazliet pastrauju, bet jā, es gāju viena un iepriekšējās naktis nebija gulētas un tas tā izvērtās, ka man mazliet halucinācijas rādījās man
un tāda sajūta, ka mazliet atslēdzos ik pa laikam, un man nebija paņemt enerģijas banka, jo es strauji krāmēju somu, un tas nozīmē, ka es nevaru klausīties neko, un tad tu esi viens pats tādā mazliet ik pa laikam mežā, un nu, tāda tā sajūta varbūt nebija sevišķo omulīgi, bet tas iespējams bija vienkārši mans iepriekšējais fiziskais nogurums, bet šobrīd, kad es pabeidzu gājienu, viss ir lieliski, jūtos labi un es esmu priecīgi, ka to es esmu izdarījusi un tagad es varu doties mājās un meklēt avio biļetes. Uz kurieni? Uz kurieni? Mums ir plāniņš pabeigt vairākus projektiņus, bet mums... Tādi ir plāni, bet mēs paskatīsimies avio biļešu cenas attiecīgi, jo tas arī ir diezgan noteicošais, un mēs paskatāmies tos variantus, un tad attiecīgi tāds plāns nākamajā dienā nopirkt avio biļetes, nu kur tam mēs tagad to gadu nogali un pēdējos mēnešus vēlamies pavadīt, ka arī mums ir jāpabeidz iespējams arī kaut kādi iesākti projekti Latvijā un kā visu to samērot, un nu, patiesībā tā mana lielākā problēma šobrīd ir, ka man nav īsti laika Latvijai būt un rakstīt. Jo, lai kas arī notiktu dzīvē, ja ir kalni, prioritāte man būs kalni. Un tas kaut kādā ziņā ir skumji, bet tajā pašā laikā tā ir mana izvēle un es priecājos, ka manā dzīvē ir kalni. Ja. Jā, es tieši domāju, ka nu, daudziem cilvēkiem kalni ir, protams, tā vieta, kur aizbēgt no realitātes, un es pati neesmu pieredzējusi kalnus tā, kā tu to esi darījusi ar savu vīru kopā, un pat ne daudz zemākos līmeņos arī neesmu vēl to darījusi, bet nu, ir ļoti labi draudzini, kurai arī tā ir tāda sirds lieta, un tad principā viņas dzīve ir sadalīta tādos posmos, kad tu strādā ar mērķi, ka tu aizbrauks uz tiem kalniem, tev būs tas mēnesis, un tu varēsi piedzīvot to visu. Un vismaz zinu, ka viņa brauc ar to mērķi, ka tas būs tas laiks tev tur tādām dzīves pārdomām un saprast, kur tu savā dzīvē šobrīd esi. Un kas ir tas, ko tu varbūt gribi darīt tālāk, kas ir tās tavas vērtības, tāds tā kā atskaits punkts sev. Vai tev sanāk... Jo projām dodoties kalnos arī šāda veida pārdomas, vai tā tomēr ir nu, ļoti jau ikdienišķa lieta, lai gan tās tie kalni ir dažādi, protams, vai kā ir ar tām pieredzēm, vai viņas atšķiras? Mums ir vajadzētu nošķirt divas dažādas lietas. Mēs braucam uz kalniem kā strādāt, kā darbiņā, un braucam arī paši kāpt, un tie paši kāpieni vienmēr ir krietni nopietnāki. Un es vēl līdz šim brīdim varu teikt, ka kalni ir gan pašizaugsmes veids, gan garīgā prakse, gan dievišķais pieskāriens. Vienalga sauc to, kā gribi, bet katru reizi kalnos es kaut ko atrodu, izdomāju. Tas ir līdzīgi, kā cilvēki gadiem var iet uz terapiju. Tieši tāpat es gadiem var iet uz kalniem un katru reizi atrast kaut kādas atbildes. Tie ir tavā dzīvē bijuši 10 pēdējie gadi. Jā, pēdējie 10 gadi, jā. Tā apaļa jubilēja nedaudz sanāk šogad. Nedaudz apaļa jubilēja, jā. Tā varētu teikt, jā. Jā, tā ir tāda īpašs tāds dzīvesveids, ka tev ir tiešām tā viena konkrētā profesija, kuras ietvaros tu dzīvo. Jūsu gadījumā nu, tā nav tāda klasiskā biroja profesija. Kā tu pati to uztver, vai tu esi pieredusi pie tā nosacīt tā kā sava dzīvesveida, sava darba? Vai tas jau projām ir ar tādu sajūtu, ka wow, tas, ko es daru, ir tas nav parasti? Ļoti interesants jautājums. Es neesmu šo apdomājis šādā aspektā, bet man liekas, ka es tiešām neesmu ne ar ko īpašāka kā citi cilvēki. Es vienkārši dzīvoju mazliet citādi, un tas ir veids, kalni ir veids, kā man izdzīvot. Jo, atklāt sakot, kad es nebraucu uz kalniem Covid laikā,
Man tiešām bija grūti, un es pirmoreiz mūžā sāku apmeklēt terapiju. Mm. Tikai tāpēc, lai spētu izdzīvot. Jo jā. Pietrūk kalna terapijas. Jā, jā, jā. Tagad tu esi Latvijā, un nezinu, uz cik ilgu laiku. Jums laikam sanāk tā, ka jūs biežāk pat esat prom nekā mājās, un vai šīs ir mājas tādā gadījumā joprojām? Jā, mēs 9 mēnešus vidē gadā esam projām, un jā, noteikti šīs ir mājas. Es vienmēr mīlu atgriezties Latvijā, un mēs alpīnisti jau būtu nu, tie, kuri tiešām varētu teikt, tā, nē, te Latvijā nav kalna, mēs varam pārcelties. Bet tā sajūta atgriezties mājās ir vienmēr katru reizi brīnišķīga, un es mīlu kalns, bet es nevaru izteikt to sajūtu, ka tu esi mājās, ka ieeju dzīvoklī, es sasveicinos ar savu māju un ar tīriem palagiem un ieeju siltā dušā, tas nenovērtējam. Tad, kad jūs atgriežaties no kāpiena vai individuālā vai grupas, noteikti cilvēkiem, kas to pieredz, varbūt retāk, ir tāda tukšuma sajūta vispār pēc tādiem lieliem spilgtiem dzīves piedzīvojumiem, pat ja tas nav kāpiens kalnā, tas varbūt ir mūzikas festivāls vai kaut kas cits, kas cilvēkiem sagādājas, varbūt kaut kādas tādas spilgtas emocijas, vai tu saskaries ar to sajūtu, ka tu nezini, kur likties, vai tu jau, tev ir jau kaut kāds savs dzīves plāniņš, kā pārdzīvot pēc tam visu to, kas ir piedzīvots? Man drīzāk ir, atbraucot no kalniem, ir tik daudz lietas, kad ir jādara, man nav brīva brīža padomāt, kur man tagad likties. Tā dzīve arī Latvijā ir krietni intensīva, un es strādāju vēl papildus nu, tādas dažādas darbiņas, un atbraucot ir tiešām, kā visu paspēt līdz nākamajai reizē, kad tu brauc uz kalniem, un man nav laika kaut kādu pat pārdomām dažreiz, tādām, nu, skaidrs, es pārdomāju dzīvi kalnos, ejot kaut kādus garus kilometrus vai kāpjot augstumu kilometrus, bet tā Latvijā nav tāda kaut kāda skumīga noskaņojuma. Arī tāpēc, ka es atbraucot jau parasti zinu, kur man ir jādodās tālāk, un tas dod tādu kaut kādu jaudu, kad ir jādara, jāizdara, un tad lai var atkal doties. Kas ir pēdējā laikā bijis tāds ilgākais posms, kad vispār ir sanācis būt uz vietas mājās, ja neskaitot Covid laiku? Es tiešām, varbūt ir tas kaut kāds mēnesis, es grūti pateikt, varbūt tas bija aprīlī, es tiešām neatceros, ja man arī tagad vajadzētu jautāt, kur tu šogad biji, man ir nu, tā jāpadomā, jo man ir visa kā, nu, to kalnu ir šobrīd daudz, un kas notika tad, un tad ir jāvar vaļā datoru kalendārs un jāskatās, jā. Vai tu esi ļoti pārliecināta par to, ka šis, tas, ko tu dzīvē esi izvēlējusies, tiešām tāds dzīvesveids, gan profesionāli, gan privāti, ir tas, kā tava dzīve arī varētu turpināties, teiksim, turpmākos 10 gadus. Vai tu zini, ka tas tiešām ir tas, ko tu darīsi visu mūžu, kamēr vien varēsi? Es, protams, šobrīd tā gribētu domāt, ka tā ir, bet es esmu no tiem cilvēkiem, kas nekad nezin, kā būs. Es arī pirms katras virsotnes, kurā es esmu 8 reizes uzkāpusi, es nezinu, kā tas būs. Un manī ir bažas, šaubas, visdrīzāk šaubas par sevi. Tā varētu likties, ka es tur esmu tur droša un drošsirdīga un pārliecināta, bet tā nav. Un arī, nu, kalnos iespējams es meklēju to pārliecību par sevi, un es nevaru pateikt, kā būs. Es ne ar ko nevienu dzīves jomu nevaru pateikt, ne ar darbu, ne ar laulību vai jebko. Ja man jautā, vai tas ir tas, ko tu, nu, tagad līdz mūža galam darīs, mēs neviens nezinām. Dienu pa dienai. Jā, es kaut kā mazliet plūstu pa straumi, un man varbūt patīk šobrīd, kā tā strauma nes,
Un varbūt arī plūst pa straumi nav patiesībā tas pareizais salīdzinājums, jo man ļoti bieži ir jāpeld pret straumi un krācēs un tamlīdzīgi, bet jā, nu tādā galvenajā virzienā šobrīd es plūst pa straumi, jā. Mm-hmm. Jā, es to vaicāju, jo es pati vakardien runāju ar vienu paziņu, kurai ir divi bērni, kuri ir izauguši jau lieli, un viņai ir tā apziņa tagad, ka tu pēkšņi dzīvē vari sākt darīt kaut ko citu, jo tev vairs nekas netur. Un es sapratu, ka man pēc 10 gadiem arī varētu būt līdzīga sajūta, un tas iedeva tādu pilnīgi tā kā iedvesmu domāt par to, man taču dzīvē vēl ir tik daudz laika, ko es varētu darīt, un varbūt es arī pēc 10 gadiem sākšu kāpt kalnos, kas to lai zina, ka tik daudz ko vēl var piedzīvot, un man pilnīgi galvā sāka likties kaut kāds sargs, kas ir tās lietas, ko es vēl dzīvē gribētu izdarīt, kad, jā, kad tu it kā, tā kā esi brīvs, un Un, jā, tāpēc arī es tev vaicāju, vai tev ir kaut kādas lietas, ko tu zini, ka tu tiešām vēl gribētu varbūt arī izdarīt, vai jā, plūspas nav, ir viens. Protams, jā. Man ir lietas, ko es jau tagad zinu, ka man vajag izdarīt, bet ir tas laiks, kas man ir šobrīd, un es viņu gribu piepildīt ar kalniem, un es varētu teikt, ka nē, man nav laika tam vai tam, Nē, tā ir vienkārši prioritāte. Es pati apzināti izvēlos šobrīd kalnus un skaidrs, ka ir dzīves jomas, kas ļoti cieš un es kaut kādā ziņā par to pārdzīvoju. Piemēram, es esmu ļoti slikts draugs. Mm-hmm. Nu, pilnīgi tik slikts, cik var iedomāties, jo es nekad neapsveicu dzimšanas dienās, es nekad neatbalstu savus draugus, jo es esmu visu laiku projām. Un es kaut kādā ziņā iekšēji to pārdzīvoju, mm-hmm. bet tajā pašā laikā es saprotu, mana prioritāte ir kalni, un lai ko jūs man liktu priekšā, kamēr es dzīvoju šobrīd, es gribu būt tur, jo, un iespējams, tas ir arī egoistisku iemeslu pēc, jo kalni skaidrs, kad ir vieta, kur es jūtos vislabāk un kur es spēju izdzīvot, man sabiedrībā ir būt krietni grūtāk. Tas ir, es nedomāju, ka tas ir egoistiski, jo galu galā, kam tad mēs to dzīvi dzīvojam, jā, ne sev, un lai mēs paši justos labi tajā, un jā, draudzības varbūt ir grūtāk izveidot, ja cilvēkiem nav varbūt arī līdzīgs dzīvesveids, jo kad viņi tad saprot to, kad kāpēc tu neatbildi, jo tu, es nezinu, bez zonas telefona esi kaut kur augstumā, vai tavā draugu lokā, vai, jā, jo tev drīzāk, vai tad tev ir draugi, bez maz vai, bet vai jums, vai jūs ģimenei ir draugi arī no tās pašas jums, vai tomēr arī no citām? Ir gan no tās pašas, gan no citām, un tie, kas draugi, kas mums ir, viņi paši ļoti daudz strādā, vada lielus uzņēmumus, un paldies Dievam, ka mēs esam Latvijā, viņi ļoti pielāgojās mums, un mēs laicīgi sarunājam datumus, kad aiziet brokastīs vai pavadīt kādu laiku, jo tas ļoti būtiski pavadīt tomēr ar kaut kādiem cilvēkiem, kas tev ir mīļi. Tāpat arī man ļoti patīk pavadīt laiku ar intelektuāli jaudīgākiem cilvēkiem pa mani un iespējams no citas jomas, jo bieži kalnos esot ļoti zūd tā saikne ar sabiedrību vai vispār apkārt notiekošiem procesiem un ļoti bieži atbrauc no kalniem un īsti nesaproti, kas ir noticis sabiedrībā, valdībā, nezinu, kultūrā, un ir ļoti būtiski ar tiem cilvēkiem, kas tur ir iekšā mīja darboties, lai tu uzsūktu to svarīgāko informāciju, lai tu kaut kādā ziņā neatpalikt, ne, varbūt tas nav neatpalikt īstais vārds, bet lai tu neesi tik ļoti izmests no tās realitātes, ka tev tu atbrauc, liekam, viss tik skaisti puķītis un tā, un par ko jūs te cepaties, jā, bet ir kaut kādas tās būtiskās jomas, par kurām tev ir jābūt vienkārši informētam, jo tu tomēr esi sabiedrības loceklis. Es domāju, vai tā nav viena no lietām, kas tiek varbūt kaut kādā ziņā romantizēta, ka mēs iedomājamies, ka ir kāpšana kalnā,
un tad jūs atpūšaties savās tajās bāzes novietnēs vai ejat gulēt, un ka, jā, jūs pavadāt šo laiku, varbūt tur filozofējot par dzīvi un divi tā runājot, vai tas tiešām tā arī notiek, vai tomēr ir, nezinu, telefons, paskrolē to pašu Twitter vai Instagram, nu, kad tas ir gan, jā, kad tomēr tur internets arī ir pieejams kaut kādā ziņā. Ir ļoti atšķirīgi kalni, un ir kalni, kur ir komerc ekspedīcijas notiek, un tur ir viss, tur ir gan internets, gan laba pārtika, bet mēs īsti nemīlam šīs komerc ekspedīciju vietas un pūļus. Mēs ļoti bieži kāpjam kalnos, kur neviens cits nav, jo tur var iegūt to īsto saikni un īsto sajūtu. Un tur gan ir bieži, kad mēs trīs nedēļas vispār mums nav nekāda sakari, ne telefona, ir varbūt satelīta tādas ierītes, kur, ja nu mums vajag palīdzību, tad var izsaukt, nu, parasti gan mēs nezinām, vai vispār tā palīdzība būs pieejama, visticamāk arī viņa nekad nav pieejama, bet jā, mēs ļoti bieži esam pilnīgi izolēti. Skaidrs, ka Eiropas kalnos ir ļoti maz vietas, kur nav kaut kāda telefona pārklājuma, bet ir krietni daudz vietas, kur tiešām nu, tā, ka tu esi tikai tu un kalns. Un skaidrs, ka mēs savā starpā filozofējam pa dzīvi, bet ļoti bieži tomēr tie kalnu kāpieni ir tādi, kad mēs esam vieni paši un sadiegamies tikai kaut kādās tā saucamās stacijās un mēs runājam par kāpienu un ne par ko citu, kas ir dīvaini un tā iekšējā visu laiku tu iekšā kaut kas tev galvā vārās un tas ir diezgan mentāli sarežģīti, ka tu visu laiku esi viens, bet man patīk. Jā, tā ir tiešām laikam tava vieta, kur tev patīk būt. Un es domāju par to, ko sociālajā tīkla varētu būt mainījuši vispār nu jau vairāk kā pēdējo 10 gadu laikā industrijā kā tādā. Noteikti ir gan ieguvumi, gan zaudējumi. Kā tu domā, kas ir tie ieguvumi, ko sociālajie tīkli pienes? Nu, piemēram, redz, es redzu tavu pieredzi, es to nebūtu varējusi izdarīt pirms gadiem vēl 15 varbūt, vai ne? Un kas ir tie zaudējumi, ko varbūt tev gribētos, lai sociālajie tīkli nebūtu pamainījuši tajā, ko jūs darāt un piedzīvojat? Es kaut kādā mērā ticu, ka kalni ikvienam spēj dot kaut ko dzīvē un mainīt, un pēc būtības man šķiet, ka ikvienam, kuram ir kaut kāda bijusi vēlme, vajag pamēģināt kāpt kalnos, un es ticu, un es pilnīgi ticu, kad viņos kaut ko tas mainīgs. Tā pašā laikā kalni tomēr ir kaut kāda ļoti ierobežota planētas daļa, un ja tur sāk plūst iekšā tik daudz cilvēku, tas sāk kļūt apgrūtinoši gan tiem, kas kāpj, gan arī pašiem kalniem. Un mūsdienās šie kalni, kas ir zīmoli, ir tā tik noslogoti, jo cilvēkiem gribās uzkāpt virsotnē, iegūt šo pieredzi, bet ļoti bieži šie cilvēki, kas kāpj, viņi paši nav alpīnisti, viņi samaksā kādam, lai viņus uzved šajā kalnā. Un nevienmēr tie ir cilvēki, kuriem tur vajadzētu būt, jo ļoti bieži mūsdienās skaidrs, ka sociālie tīkli pieprasa sasniegumus, un uzkāpšana kalnā viennozīmīgi ir kaut kāds sasniegums, ir sevišķi, ja tas ir zīmola kalns, un tieši tāpēc arī sociālie tīkli veicina šo kalnu pārapdzīvotību. Un es negribētu šķirot, ka kādam nevajag kāpt vai kādam vajag kāpt, bet es zinu, ka visticamāk ar laiku kalnos kāpšana kļūs arvien dārgāka, tāpēc ka ir nu, milzu pieprasījums. Un tas ir iespējams kaut kādā ziņā tas skumjākais, ka alpīnisti, kuri nemaksā
par kāpšanu tādā ziņā, jo viņi paši dara, viņiem ir paši, nu, grūti tur iekļauties, jā, nav vietas, teiksim tā, jā, un tas ir, protams, ļoti daudz alpinisti, tāpēc arī nekāpja tajos zīmolu kalnos, un viņi kāp kalnos, jo viņiem vienkārši patīk kāpt. Process, jā, bet tajā pašā laikā sabiedrībai interesē vairāk tie skaļie vārdi. Nu, jā. Jā, bet, protams, es nepārdzīvoju, ja, ka man tagad nerakst pa manī žurnālās, kad es esmu uzkāpus kaut kādā kalnā, ko neviens nezin, jā, jo man patīk vienkārši baudīt un kāpt, un, bet es domāju, ka tie sociālie tīkli vēl arvien katru reizi ietekmē vairāk šo komerci ekspedīciju pārapdzīvotiem, un es domāju, ka tur būs problēmas, jā. Jo šobrīd ir tā, es sekoju sociālajiem tīkliem, un tas, man dažreiz liekas nopietni, tu vakar biji, nu, modeli pa mēlu, un tagad tu kā peveres tā, no viens puses tas ir baigi forši, jo es ticu, ka arī viņa, uzkāpjot peveres tā, ir iegūst kaut kādas dzīves atziņas, tā pašā laikā, kā tu uzkāp, un tad tur rodas visādi atkrituma problēmas, visādas, tiksim tā, dzīvības noniecināšanas problēmas, un šī ir tiešām ļoti smaga un plaša jā. Tēma, jā, kāpēc varbūt visiem nevajadzētu obligāti uzkāpt, jā, kaut kādā virsotnē, jā. Vai tu esi pieredzējis, varbūt, ka arī grupās, varbūt, kur jūs vadāt, ir cilvēki, kas ir atnākuši ar to mērķi tik līdz tai virsotnei, uztaisīt to bildi, bet ar laiku tomēr pamainās tā viņu domāšana un viņi sāk baudīt vairāk to procesu, nevis tikai dzenās, nezinu, pēc tās virsotnes un bildes tajā. Vai varbūt ne no jūsu grupām, bet vispār no līdzcilvēkiem? Es neesmu varbūt analizējusi katra cilvēka tos iemeslus, kāpēc viņi kāp, jo es vienmēr naivi ticu, ka tie, kas kāp, viņi tiešām to grib darīt un viņi ir ļoti motivēti to darīt, jo tas tomēr, ja kāpi kumēr mums, pirms tam tomēr ir sagatavošanās darbs, jo mums ir mazliet cits princips grupu vešanai kalnos, jo ir atšķirības starp gidiem un instruktoriem. Gidi uzved kalnā cilvēku neprasot viņam neko un nemācot. Instruktori pirms veda cilvēku kalnā iemāca viņam kaut ko, lai viņš pats skāptu kalnā, lai viņš pats spētu izdarīt izvēles, kaut kādas pats spētu uzsiet mezglus un spētu rīkoties kaut kādās avārijas situācijās. Tāpēc, manuprāt, mūsu grupās tomēr ir vislabākie cilvēki, tādi, kas grib tiešām mācīties un kas grib ieguldīt darbu un sasniegt virsotnes. Un kā tu redzi, vai šis pieprasījums aug arī pie jums, nu, no cilvēku skaita vai motivācijas? Es ticu, ka pieprasījums aug, bet mēs dzīvē daram tikai to, ko mēs gribam darīt, un lai mums ir interesanti. Un mēs, teiksim tā, alpīnisti nevar uztaisīt milzu biznesu, protams, var, bet mēs esam tik, cik mēs esam, un mēs varam apmācīt vai grupās paņemt cilvēkus tik, cik mēs varam paņemt. Un mēs nekad neuztaisīsim tur milzu biznesu. Mums patīk strādāt ar cilvēku pašiem viens pret vienu, jo tā ir pilnīgi cita enerģija un pilnīgi, nu, tā, nu, man tik ļoti patīk redzēt to cilvēku, kas uzkāp virsotnē un viņi tā pārmaiņas un viņi to prieku, ka ir grūti kādam nodalģēt citam to darīt, bet es ticu, ka Latvijā ļoti daudz iespējas iet pārgājienos un braukt kaut kur ar kaut dažādām organizācijām un noteikti ir pieaugusi interesi par kalniem un tas ir lieliski. Man liekas, ka tā ir tāda arī savā ziņā liela māksla apstāties un zinot, ka tur ir kaut kāds tāds vēl lielāks biznesa potenciāls, bet neuzķerties uz to un palikt pie tām savām pamatvērtībām un tām iespējām, ko tu vari darīt un galu galā pašam neizdegot un nepārstrādājoties vai jā, neatdodot to visu darīt kādam citam un beigās tu pats tur kaut kur fonā esi, it kā tavs, bet nav tavs un
To es novērtēju arī tad tajā, ko darāt jūs. Un vēl par tiem sociālajiem tīkliem runājot, noteikti ir kaut kādi pozitīvie ieguvumi. Nu, viens ir tas, ka jā, var parādīt varbūt vairāk to realitāti un aizskadrus. Bet es ticu, ka joprojām to visu it kā redzot un skatoties, ir kaut kādi mīti vai ko cilvēki pārprot. Kā tu domā? Ar sociālajiem tīkliem ir tā, jāsaprot, ka mēs tik daudz filmējam vienkāršos kāpienos. Jo sarežģītos kāpienos ir pilnīgi citā dzīves tāda uztvere un liekas, ka ne, tu ne tikai fiziski to nevar izdarīt, jo tu visu laiku turies vai pie lindas vai ledus cirņiem, bet arī negribās. Un mēs tik daudz filmējam šajos vienkāršajos kāpienos, klasiskajos Montblanc, Kazbeks, vasarā mēs bijām Želaidar 7000niekā, vai kaut kādos kalnu pārgājienos, tie ir tie kalni, kur daudz filmē. Un ir kalni, kur vispār nevienas bildes nav. Jā. Mēs uzkāpjam virsotnē, uztaisam bildi virsotnē, nokāpjam lejā. Un no vienas puses, iespējams, šos sarežģītos kāpienus cilvēki pat varbūt nesaprastu, jo viņi nespēja identificēties ar to, kas ir izdarīts, jo... Nu, mēs uzkāpjam virsotnē un viņiem, ka mēs tur pasakam, nu, mēs tur uzkāpām Mercedārio ziemeļu dienvidu sienu. Viņiem, nu, un kas vispār ir tas līdzīgi, jā, kad, jā, nu, viņiem vienkārši nav ar ko identificēties. Un iespējams arī tāpēc mēs par to arī nerakstam tik daudz. Un es, protams, rakstu dienas grāmatu, jā, lai man pēc tam būtu... gan materiāls, gan arī drīzāk es norakstu savas emocijas, jo es nedrīkstu bļaut sasēdz biedru, ko arī man ļoti gribētos. Tad, jā, tā, tas arī man rakstīšanas ir kā terapijas veids. Jā, es kaut kur aizplūdu. Par tiem kalniem, kuros nevar filmēt, ka cilvēki nevarētu to identificēties un pat neizprastu līdz galam. Bet tas, ko viņi, ne, manuprāt, es diezgan atklāti visu parādu. Jā, tā bet, man šķiet arī no jā, malas skatoties. Bet varbūt, es domāju, tajos kalnos tomēr un Instagram storijos nenolas to grūtumu, jo es it kā, kaut arī jā, es atklāti, bet tajā pašā laikā šogad es pieķēru, nu, ir tik grūti, kad es jau rāpoju un Kristaps filmē, un Kristaps lūdzu nefilmē. Tas nav nevienam jāredz, kad ir tik grūti, jo es kaut kādā ziņā laikam gribu būt labāka, nekā es patiesībā esmu un rādīt. Nu, tas, kaut arī mēs ļoti cenšamies, vai es censtos, iespējams, jebkurš censos. Es esmu tik atklāta un man ir vienalga un tajā pašā laikā es saprotu, kad es čekoju, nē, šitas video es tur izskatos tik briesmīgi, te man ir kaut kas apdedzis, te man ir puņķis noticējis, un te vispār es esmu, nu, tāda tik sagurus, ka nē, nevar rādīt. Un jā, es pilnīgi atzīstu, ka tas neapzināti tomēr sociālos tīklos nenonāk, iespējams, viss, jā. Kaut kāds filtriņš tomēr. Jā, lai, jā, bet, jā, un tas ir no vienas puses slikti, jo gribētos, lai... Tomēr, nē, viss taču, es taču visu rādu, kā ir, un man nav tur fotosesiju tādas, nezinu, studiju bildes kalnos ar ledus cirni. Un patiesībā arī tas Instagram saturs ļoti bieži, nu, man rodas pilnīgi citādi, es domāju, nekā citiem, jo citi plāno, es vispār neko neplānoju. Es uzfilmēju, un kas ir, un kā ir, es tieši arī tā arī ielieku. Un es citreiz domāju, ka nav, droši vien vajadzētu kaut kā skaistāk un tā, bet jā, pirmkārt man nav tam resursu, otrkārt, jā, tas Instagrams vienkārši tik ošķirīgs, kad, kad, nu, ir tā, kā ir, jā. Bet vai tomēr kalni ir tev palīdzējuši pieņemt uz sevi paskatīties no dažādām pusēm,
Abi viens ir skaties video uzfilmēt un labi, šito tomēr neliksim, bet man liekas, ka tā ir tā vieta, kur tu tiešām esi tāds, kāds tu esi un, un tev nav jā, pilns make-ups vai nesāksim ar to, kas ir pats vienkāršākais, bet nu tiešām tu esi un, un tāds, kāds tu esi un ja tu vēl esi kopā ar savu otru cilvēku, kas ir tavs dzīves partneris un jūs esat noteikti viens otru redzējuši tiešām pašās, varētu teikt, briesmīgākajos stāvokļos un situācijās, vai tas palīdz pieņemt sevi visi šie kāpieni? Kalnos kaut kādā brīdī iestājās tāds vienalga, mm-hmm. un kad tu esi jau uzgājis tik augstu un vai ir ļoti grūti, skaidrs, kad ir kaut kāds, nu vienalga, nu piemēram, es čurāju, kur pagadās, mm-hmm. es vienkārši pasaku lūdzu neskaties, vai nu tā seja ir tik nodagus, ka tu līmē teipus un iespējams, nu man nevajadzētu rādīt, Jā. Nu tādu, kādas izskatos sociālos tīklos, nu pēc būtības, bet nu ir tā, kā ir, nu es tiešām esmu nolīmējusi ar tiem teipiem, es esmu kaut kādu, nezinu, tūtu galvā uzlikusi un tādas ir, jā. Bet tajā pašā laikā es pirms kalniem vienmēr kaut kādā ziņā sagatavojos, ka būs šis sliktākais brīdis un es vienmēr aizbraucu uz kalniem, nu, es zinu, ka drēbēm ir jābūt nu, spilgtām, nu, skaidrs, tas ir drošības jautājums, bet tādām, kam man patīk. Es pirms tam izveicu visus sievišķīgos rituālus, lai nebūtu tā, kad es tur paceļu padus un man tur ir kaut kas izdīdzis. Un, un man tad tas jau atkal kaut kādu sliktumu rada. Es cenšos izdarīt visu, lai brīdī, kad man ir vienalga, nu nebūtu tik traki. Bet es droši vien, tā iespējams, sievietes ir tik dažādas un ir sievietes, kurām tiešām tas netraucē, bet man tas kalnos traucē un ja jau man ir tik slikti, un tad es pirms tam jau izdaru, zinot, kad man būs slikti, es izdaru kaut ko, lai nu, es justos labāk tie... Tie paši, piemēram, nezinu, man patīk auskari, un tad es kalnos arī nēsāju auskars, un tad tas viss vienīgais iespējams skaistais, kas man tajā brīdī ir. Jā, jā, es spēju identificēties vienīgi, piedzīvojot kaut kādus garākus pārgājienus, un arī ne ekstremāli garus, jo es neesmu kāpusi kalnos, bet jā, tā, es tev... piekrītu tajā, ka gribas izdarīt to, lai tu maksimāli savā ķermenī, kāds tev viņš ir, justos labi arī tad, ja viss ir slikti un tev nav tās ērtības, kuras varbūt ir rītdienā pieejamas. Un, bet jā, par to sevis pieņemšanu runājot arī tiešām tīri ķermeniski un, un fiziski, tad, kad tu esi mājās, vai tu jūti, ka tas pieredzētājs tur augšā, tas, kad tur bijis tās sliktākās situācijas, ietekmē tavu pašapziņu arī esot uz zemes? Es pilnīgi atklāti varu pateikt, ka man ar sevis pieņemšanu visu mūži ir problēmas. Mm. Un gan ar sevi, gan ar sava ķermeņa pieņemšanu. Es pilnīgi atklāti varu pateikt, ka pirms kalniem mani bijuši ēšanas traucējumi. Mm. Un kalni mani izglābi, jo kalnos man nav tādu problēmu, bet atgriežoties atpakaļ sabiedrībā, es atkal uz sevi skatos un man ir sevis pieņemšanas grūtības. Mm-hmm. Un tas, protams, ir saistīts arī ar bērnību un visas bērnības pieredzi un skaidrs, tur ir darbs terapijai. Yeah. Bet šis ir, protams, vēl viens iemesls, kāpēc es mīlu kalnus. Jā. Tur es esmu vienkārši drīkstu būt. Un man nav jāpierāda kaut kas, un, vai skatoties, tur vienkārši nav spoguļa. Jā, vai ne? Tiešām. Tur nav spoguļa, jā. Bet jā, man nav jāskatās uz sevis un jādomā, ka... kaut kas ar mani nav kārtībā. Mm. Un patiesībā jau ir viss kārtībā. Nu, es saprotu, ka ar mums viss ir kārtībā. Mēs esam tādas, kādas mums ir jābūt. Un arī es esmu tāda, kādai man jābūt. Bet es nezinu, tas ir kaut kāds, manuprāt, smadzenēs izmainīts stāvoklis, kas vienkārši visu mūžu
iet ar mums kopā un kaut kādā ziņā traucē dzīvot. Mm. Jā, tas tikai pierāda arī to, cik ļoti tai vietai, kur tu atrodies, ir nozīme, jo tu it kā esi tas pats cilvēks. Bet jā, vai tu esi kalnos, vai tu esi zemes, bet arī, nu, viena lieta, tu esi mājās pie spoguļa, vai tu esi kaut kādā, nezinu, nakts klubā, kur apkārt ir citi cilvēki, un ļoti, ļoti mainās tās sajūtas, lai gan tiešām mēs taču esam tās pašas, it kā, bet tā salīdzināšanās uzreiz parādās vairāk, kad ir, nu, arī labi sociālie tīkli ir arī laba platforma, kur to darīt, bet, nu, arī dzīvē, jā, kad ir tie cilvēki apkārt, un spoguļi. Jā, un spoguļi, un tas pat nav saistīts pat ar izskatu, arī man tā liekas kaut kādā, tu salīdzinies, ka tu neesi tik gudra, un vispār tev vajadzētu neko jā, nesaproti, jā. Nezinu, no ekonomikas, un tev iespējams vajadzētu to pamācīties. Kalnos tādas domas nav, un no vienas puses skaidrs mums visiem vajag pamācīties kaut ko un iegūt jaunu, nu, kaut kādu jaunu pieredzi vai vēl kaut ko, bet tā salīdzināšana, jā, tiešām ir, nu, nav laba, bet nu, es nezinu, kāpēc tā notiek, jā. Jā, to, ar to mēs varam savās rakstīšanas vai kalnu vai terapijās klasiskajās strādāt arī tālāk un nu, mēģināt nokļūt līdz tai pašapziņai, ka nekas no atkārtējiem faktoriem to neiedragā. Domāju, tas droši vien būtu labs mērķis, bet, vai tas ir piepildāms, es nezinu. Bet jā, bet no sociālajiem tīkliem vai nav tā arī, ka viens no ieguvumiem ir tas, ka varbūt ir iespēja tomēr arī varbūt kaut kādus sponsorus vairāk, kas palīdz kalnos kāpt, jo kādreiz jau tā arī nebija īsta opcija. Es negribētu sūdzēties Latviju, jā. Bet Latvijā tomēr ļoti šaurs tirgus, un jā, alpinisms ir ļoti nišas tāds produkts, tas ir ļoti maz cilvēks tomēr interesē, jo, nu, piemēram, tur mode, kosmētika vai, nu, tāds klasiskās jā. Sporta zāles, tas vairāk interesē. Mm. Un ar tiem sponsoriem arī ir tā, ka man ir kaut kādas lietas, ko es mīlu un ko es tiešām valkāju, un man nav problēmas Instagramā to parādīt, kad es tiešām to lietoju. Bet ja man ir kaut kas mākslīgi jāliek, es ļoti slikti jūtos. Jā. Un es nevaru izskaidrot to sajūtu, man pat ir tā, ka ja es produktu pati nopērku un es lieku, baigi forši tas produkts lietoju, man nav problēmas, bet ja man kāds kaut ko iedot un pateiktu, nu, paņem uz kalniem un noreklamē, es vienkārši nevaru man, nu, ja tas nav mans, tas nav mans, bet mums ir bijis situācijas, ka vienkārši mums palūdz, pamēģināt kalnos vienu vai otru lietu, un tad citreiz ir tā, kad es arī uzfilmēju, Kristapa, tieši nu, tavu pirmā reakcija, vai tas ir tas, ko tu gribētu ņemt uz kalniem vai nē. Un ir lietas, kas tiešām jā, baigi forši, un ir lietas, kas, nu nē, nu nebūs. Un jā, tāpēc tā domāju ar tiem sponsoriem vai sadarbībām, es tā ļoti ar nu, tā distance šo, es nesaku, ka ne, nu, tā kā es nevarētu nebūt, bet es tiešām šobrīd slikti jūtos, ja tas nenāk, nu, kaut kā no manis pašas, jā. Vēl viena lieta, ko es gribēju pavaicāt, ir gadžeti, jo noteikti tādi tiek izgudrot arvien jaunāk un jaunāki, un nezinu, kādus tieši izmantojat jūs, un vai esat atvērti ik pa laikam pamēģināt kaut ko jaunu, bet tas, par ko es aizdomājos, ir, ka nu, arī kādreiz iespējas tieši šajā ziņā bija ierobežotākas. Un vai jūsu gadījumā jūs protat apstāties pie tādas gadžetu nepārdozēšanas, ja tā varētu teikt, un tomēr atstāt vietu savai intuīcijai un tam, kā jūs jūtaties. Viens ir tas, kad ir varbūt kaut kādi, kas tur geogrāfiski palīdz orientēties, un otrs ir tieši arī pašiem par savu ķermeni varbūt, jo ir kas analizē tur miegu, pulsu un visu to, un tad tu skaties pulkstenī, nē, man tagad nevajadzētu kāpt. Lūk, mēs esam no tiem cilvēkiem, kam vispār, nu, tā kā kaut kādu gadžetu esamība, ir vienaldzīgi. Kristaps vispār, labprāt, vispār neko nelietot. Viņš saka, man traucē pulksteņi, man, protams, telefons, viņam patīk filmēt, fotografēt,
Man patīk pulkstenis, jo es redzu augstumu metrus un progresu kaut kādu, ka mēs esam uzkāpuši, nokāpuši, nu tīri intereses, bet es vispār neanalizēju pulsu vai kaut ko tam līdzīgu. Ja man pajautā, kā tas var pateikt, jo pirmkārt es zinu, ka man ir problēmas ar pulsu kā tādas un viņš mēdz būt pa zemu un īsti nepārslēdzās labi. No aerobās uz anaerobo, un tur vajadzētu sīkāk pētīt, bet man, teikšu godīgi, Latvijā ir slikta pieredze ar to. Neviens īsti nav tur varējis palīdzēt. Iespējams, arī es pat neesmu iedziļinājusies tajā. Kristaps vispār nekad dzīvē nav lietojis pulsometru. Un mums ir, protams, grupā cilvēki, kas tur, nē, man tagad vajag atpūsties, nomierināt pulsu. Kristaps ir močītājs, ja ir jākāp, ir jākāp. Un attiecībā pret gadžetiem tā problēma ir tāda, viss ir lieliski mūsdienās, tur var lejuplādēt kartes un visu kaut ko. Ja tu eji vienkāršos trekingos vai vienkāršos kalnos, ja sākas ledāji vai vertikālas sienas, tie gadžeti vienkārši neko nepalīdz. Tāpēc, ka pirmkārt ledāji mainās, tur, kur bija pagājuši gadu taka, šogad nav taka un nevar izmantot tās kartes. Vertikālās sienās tie gadžeti nav tik precīzi, lai varētu metrs metrā parādīt. Un attiecīgi vēl ir vēl viena problēma, kā viņus lādēt. Un jebkura uzlādēšanas ierīce ir smaga. Un ja mēs dodamies kalnos, tas ir pirmais, ko mēs nometam nost. Šobrīd Tā mūsu uzstādījums ir, jā, mēs ņemam līdz telefons, lai filmētu saturu, bet ir kā uzturēt, lai tas telefons neizlādēs, jo kaut kādā ziņā telefons arī ir glābšanas instruments. Ja tev kaut ko noteik, tev jābūt uzlādētam telefonam. Un tas pirmais noteikums ir nefilmē neko, netais bildes un neskaties viņas. jo un kaut kādā ziņā man tā ir problēma, jo es nomainīju Android pret iPhone, un es saprotu, ka iPhones tiešām nu, diezgan sliktāk baterija tur. Jā. Tas nozīmē, ka man ir jānēsā vēl viens klucis, ar ko lādēt, bet tie visas enerģijas bankas augstumā ļoti ātri izlādējās. Un nu, visu laiku to es tādā, nu, kāpēc, kas notiek, jā. Un, bet nē, mēs neesam apsēst ar gadžetiem, un vienīgais, kas, nu tāds gadžets, kas tiešām vienmēr līdz ir tāda Garminas InReach Mini, kas caur satelītu var aizsūtīt ziņu, kad lūdzu atbrauciet mums pakaļ. Jā, jums to nav nācies izmantot. Ir nācies izmantot, jā. Tādu, nu, ir viena lieta, šo var izmantot kā, nu, kad galīgā ir slikti, un var nākties izmantot, kad vienkārši tev aizved uz punktu A, un tu nezini, cik tu ilgā laikā uzkāps virsotnē un atgriezīsies, un kad tu atgriezies, tad tu nu, pēc situācijas atsūti, jo vienkārši mēs esam, nu, sarunātajā vietā, jūs varat izbraukt mums pakaļ, jo ļoti daudz uz kalnos mobīlēs sakar vienkārši nav, jā. Un, bet tajā galīgajā situācijā to nācās izmantot, es augstkalnos ļoti apsaldēju kājus, un man bija bēls, ka man nav jāamputē pirksti, tad mēs nokāpām no virsotnes, un attiecīgi mēs sapratām, kad ir problēmas, un tad mēs izsaucām, viņš pa satelītu aiziet koordinātas, kurā vietā, un tāpat tās man bija jānoiet līdz vietai, ar visiem tiem apsaldētajām kājām, kur mūs reāli var paņemt mašīnu. Bet paldies Dievam, viss nokārtojās, un mašīna arī atbrauca, jā. Un tas ir patiesībā, tas ir vienīgais, nu tāds gadžets, ko tiešām mēs izmantojam. Protams, varētu nēsāt līdz satelīta telefonu, bet tas ir ļoti dārgi un arī attiecīgi smagi, un mums ļoti bieži viss ir tā, ka kas ir smags, viss prom, jā. Nu jā, atlase noteikti ir pamatīga. Jā. Par to tu esi arī daudz dalījusies savā sociālajā tīklu saturā, kā izvērtēt to, ko patiešām ņemt līdzi un
kosmētikas maciņu saturs atšķiras arī no kalna augstuma un visa tā, un jo vienkāršāk, jo vairāk var paņemt līdzi. Jā, tā, protams, ir, un arī, protams, kad es esmu ar grupu kopā, tad es ņemu kaut vai mazu dezodorantu līdzi, un, bet, kad mēs, iespējams, kāpjam ar kristapu, ļoti sarežģīts, nu, viršanā nav nekā, nu, izņemot, zobirste, kurā jau ir iespiesta zobu pasta un viena zobirste uz abiem. Nu, tā, kad jā, tad tiešām neko vienkārši tev ir tas mērķis un vienalga kāds viņu sasniedz. Vai tu esi pamanījis, varbūt, kas ir tās lietas, ko cilvēki visbiežāk nav paņēmuši līdz? Kas ir, vai ir kaut kas tāds, kas tā kā, jā, jums šo vajadzēja tomēr? Parasti mans numarums ir tāds, kad viņi vienkārši aizmirst visbiežāk kaut kādas lukturīšu vai lukturīšu baterijas, jo mums parasti, ka cilvēkiem mēs dodam sarakstus, un attiecīgi viņi pēc saraksta arī sakrāmējās. Un, bet tādas, jā, kaut kādas, kaut, nu, tieši nu, kaut kādi tādi sīkumi, ko aizmirst, bet tad visbiežāk cilvēki pa daudz tomēr paņem līdzi, un var tad katrā nometnē sakrāmēt maisu ar krokodilādu smakiem, lielajām šampūnu pudelēm. Mm. Un no viens puses tas ir loģiski, cilvēkam ir pirmā pieredze, un viņš nu, iedomājas, nu kā es varu nepaņemt savu rimī kartu līdz, jo, ja nu noderēs. Bet, nu jā, un tad ar laiku, jo, protams, man tā liekas, pēc tās pirmās pieredzes cilvēki saprot, cik viņi reāli var panest. Jo man tā liekas, cilvēki, kas nav bijuši kalnos un viņi nesaprot, cik reāli 30 kg soma ir smaga un ka katrs tas sīkums, ko tu noņem nost, atvieglo tev dzīvi. Es domāju par to, ka jā, pēdējie 10 gadi tev ir pagājuši kalnu zīmē. Un es zinu, ka tas tāds banāls jautājums varētu būt, bet man tomēr varbūt gribētos, ja tu vari padalīties ar tādām varbūt svarīgākajām dzīves atziņām pašai sev, ko tu esi iemācījusies pa šo laiku, ko tu esi sapratis par dzīvi, izklausās tiešām tā varbūt dzīves mācības, bet es ticu, ka noteikti ir kaut kas, pie kā tu esi nonākusi un var sev pateikt, jā, šis ir tas, ko es esmu sapratusi par dzīvi. Manuprāt, jebkuras dzīves izvēles kaut ko mums iedod un kaut ko atņem. Un vajag saprast, ka dzīvē lietas nāk komplektā un nekad tu nedabūsi visu. Mm-hmm. Ja tu izvēlies kaut ko vienu, rēķinies, ka tev būs jāpiedzīvo kaut kas, ko tu negribi, lai piedzīvot, vai tas nāk līdz. Tas ir kā klasiskajā teicienā, ja tu gribi piedzīvot tauriņus, rēķinies, ka būs arī kāpuri. Mm-hmm. Jā, tam es piekritīšu, ar tavu atļauju. Vēl atgriežoties nedaudz pie tēmas atgriešanās mājās un rutīnas, ja tāda vispār ir iespējama uz kaut kādu īsu laiku, kad jūs te esat, un arī pie tās sevis pieņemšanas tēmas mājās. Es domāju par to, kad jūs pēc tādas slodzes esat mājās. Vai jūs ļaujat sev pilnībā atpūsties, vai jums to īso periodu, kas jums ir mājās, ir jādomā par to, ko jūs ēdat, ko jūs darat, kā ir ar to, ar tādu sevis uzturēšanu, gan fiziskā, gan garīgā formā? Pirmos gadus es diezgan atpūtos, bet tad es sapratu, ka tā nedrīkst, ka tomēr, iespējams, ir citādi cilvēkiem pieredz, bet man ir vajadzīga disciplīna, un principā šobrīd, kad es atgriežos no kalniem, es uzreiz metos iekšā treniņos, tas varbūt nav tā, kad es tagad uzreiz skrienu maratonu vai kaut ko tam līdzīgi, bet ir tā, ka negribās neko darīt, ķermenis ļoti noguris, bet es saprotu, ka es nedrīkstu ļauties šim negribās. Es, piemēram, eju pie fizioterapeita un es viņai
saku, nu, es esmu tāda, kā tā esmu. Man ir, nu, tur nezinu, es esmu pazaudējis tur muskuļu masu, iespējams, es to vairs nevaru izdarīt. Un viņa nekad nenosot, ārprāts, Kristīna, tu pirms mēneša taču varēji, tur nezinu, to un tagad tu atkal, nu, neko nevar, ja? Bet viņa man piemeklē to, ko es tajā brīdī varu izdarīt, un tas ir brīnišķīgi, es domāju, ikvienam cilvēkam ir vajadzīgs fizioterapeits, kas pēc kaut kādām, nu, pat ne cilvēkiem, kam ir slodzes, bet jebkuram, kurš sēž arī pie datora, jā, kas palīdz izkustēties un atkal savākt sevi kopā, jo tās slodzes ir milzīgas un ir dažreiz pilnīgi neticami, kā ķermenis var būt zaudējis tik daudz spēka kaut kādos šajos kāpienos. Jā, un es trenējos, protams, pirmo nedēļu tādā fizioterapija pavadībā un pēc tam atsāku tādus nopietnākus treniņus. Te ir tādi spēka izturības treniņi vai kādi? Tas ir ļoti dažādi. Viss ir atkarīgs no tā, uz kādiem kalniem mēs dodamies, jo mūsu spožums un posts ir tas, ka mēs daram visu. Mēs kāpjam augstkalnos, mēs kāpjam pa ledu, mēs kāpjam klintīs, mēs kāpjam klasisko alpīnismu. Parasti cilvēki tomēr izvēlās kaut ko vien darīt un tad attiecīgi viņi arī tam trenējās. Mums patīk viss un tā lielākā problēma ir, kad katrai šai disciplīnai ir savādāk jāgatavojas. Ja gribi kāpt augstkalnos, tad ir vienkārši stundām jāskrien. Ja gribi kāpa klintīm, tad ir jākāpa klintīm vai arī jādodās uz spēka treniņiem, uz trenižieru zāli. Un visu šo visu savieno, protams, fizioterapeits, jo dziļā muskultūra ir svarīgākā. Ja, protams, es neeju pie fizioterapeita, tad es rullēju savu paklāņu un vingroju mājās. Un alpinistam ir vajadzīgs viss, gan spēka treniņi, gan izturības, gan līdzsvera, gan kustību koordinācija. Un starp citu, kustību koordinācija ir tas, kas, kad mums atnāk nu, cilvēki jauni, kas viņiem pietrūkst. Viņi nespēja nu, tā kā savienot, darīt nu, kaut vai kā pa ledu vai kaut kādas iecišanos izdarīt precīzi, nu, izslīdēšanas gadījumā, jo viņiem nav kustību koordinācija. Un iespējams, man arī, protams, tas ir viss jātrenē un tas viss trenējums, un, bet iespējams, tas jau ir jāieliek vecākiem bērnos. Un man, šī ir mana lielā problēma, ka man bērnībā nebija sportiskas aktivitātes un man viss šobrīd nāka grūtu darbu. Bet kas saistīts ar ēšanu ir... Jā, to es tieši arī gribēju vaicāt. Kalnos es ēdu visu, bet es esmu no sievietēm, tām sievietēm, kurām ir agrāk bijuši ēšanas traucējumu, atgriežoties mājās, es ļoti skatos, ko es ēdu. Es varu teikt, esmu uz mūžīgās diētas. Jā. Un pēdējos gadus es centos pati tik galā, bet tagad tieši pirms 3 mēnešiem es beidzot uzrakstīju uzturu speciālistam, jo es saprotu, es vienkārši netieku galā, jo ja pilnīgi atklāt, jā, kad dažreiz no kalniem tu atbrauc, esi notievējis, un man ļoti patīk, kad ir ļoti maz. Bet es saprotu, kad es nespēju ēst ļoti maz un trenēties tādā režīmā, un šis rada kaut kādu to disonanci, un tad es it kā trenējos un it kā nēdu. Un es saprotu, ka tiem treniņam īsti nav nozīmes, ja es nepēdu nopietni. Un, nu, un šī ir tik sāpīgi runāt par šo jautājumu. Šis ir jautājums, kas man dzīvo galvā, un es gribu no tā atbrīvoties, lai man būtu vieta kam citam. Jā, nu es arī esmu piedzīvojis ēšanas traucējumus, tāpēc es zinu to sajūtu. Un tas, ka tev ir kalni un tev ir jābūt tam spēkam, kā tas noteikti ir viens no tiešām palīdzošajiem līdzekļiem, lai neiekristu kaut kādā vēl dziļākā bedrē, jo ja nebūtu tā, tad, nu, kā dēļ vai ne tev vispār ēst bez mazvē, jo, nu, tev nevajag to spēku, un tas ir tāds...
Jā, kad ir jābūt kaut kādai lietai, kas motivē tomēr noturēt to savu veselības stāvokli. Ja man bērni palīdz to darīt, jo es zinu, ka man ir jābūt viņiem, man ir jābūt enerģijai, bet, nu, protams, jā, kā pa kalniem, tā teikt šī tēma arī, vai ne? Tas ir tāds mūžīgais izaicinājums, domāju. Bet, jā, uzturu speciālisti ceru, ka tev palīdzēs un vismaz saprast, kā būtu jāēd pareizi, lai būtu tas spēks. Protams, man tā liekas, mēs visu saprotam, man tā liekas, tā problēma ir kaut kāda cita. Vienkārši, jo tas nav tikai par ēdienu. Tas nav tikai par ēdienu, jā, tas ir kaut kur galvā, jā. Jā, tur var rakties un aizrakties. Un es arī psihoterapijā par šo tēmu esmu apmēram aizrakusies līdz tam, ar ko jātiek galā, lai nebūtu jādomā par to katru dienu, jo tās domas ir katru dienu galā. Jā, mm-hmm. Un tas ir, iedomājies, ja tu domā tajā laikā par kaut ko citu, tas būtu, man tā liekas, varētu kalns gāst. Jā, tieši tā, par attiecīgu tēmu runājot. Stunda ir pagājusi, ja es skatos kaut kā ļoti aizskrējusi vismaz man, nezinu kā tev, un man tiešām bija prieks tevi satikt šodien, un es domāju, ko es tev vēl vēlos pavaicāt, pirms es tevi laidīšu projām tālāk meklēt lidmašīnas biļetes laikam. Jā. Starp citu, vai tu atceries kādu braucienu, kas ir bijis bez kalniem? Vai tāds jums ir kopā bijis? Nē. Tā ir prioritāte, lai vieta, uz kuru mēs dodamies, būtu kalni. Un es cienu visu cilvēku izvēles, bet es nevaru iedomāties sevi guļot pludmalē vai Turcijas viesnīcā. Tas vienkārši nav man. Es zinu, ko es vēl to gribēju pavaicāt, jo, manuprāt, ja tu kāp kalnos, tu trenējies, tev ir jābūt stiprai, un tu nevari tur īsti izpausties, droši vien čīkstēt par to, ka tu kaut ko nevari vai negribi, bet kad un vai tu ļauj sev to darīt un būt tomēr vāja, jo, jā, zinu, man ļoti nepatīk tas teiciens, ka sievietes ir vājais dzimums, jo manuprāt tā nav, bet es uzskatu tomēr arī, ka nu, kaut kāda daļa tās sievišķības ir tas, ka tev nav jāspēj izdarīt viss, vai tu sev ļauj neizdarīt visu? Kāpjot virsotnē, manuprāt, nav tādas iespējas neizdarīt visu. Nu jā. Man ir mērķis un tas ir jāsasniedz. Bet, esot teltī, vakaros es mēdzu paraudāt ļoti klusiņām, jo es cenšos nerādīt sasaites biedriem, ka man ir grūti, jo tas ļoti demoralizē arī sasaites biedrus. Bet tas, ko es atļaujos nedarīt, es atļaujos ļoti augstos rītos nelīst ārā no teltis, un man putru brokas taplē vīrs. Mm-hmm. Tas ir, un mājās esot? Mājās esot, ko, tas ir jautājums, ko es atļauju sev nedarīt mājās esot? Vai tas ir jautājums, vai vīrs? Vai tu spēji, jā, palaist vaļā to sajūtu, ka tev ir jāvar viss? Nu tāds, jo tu kalnos, to tev ir jāvar. Labi, putra tev uztais, pukstīs. Bet vai mājās ir kaut kā citādāk? Noteikti mājās ir citādāk, jo es domāju, ka mājās es saprotu, kad es esmu tādā lielākā drošībā un es iespējams ir dienas, kad es sevi pažēloju vairāk, jo es neesmu, tādas neesmu no azbesta, es esmu tikai sieviete, kurai arī ir sliktās dienas, un es tiešām ir dienas, kad es vienkārši paņemu grāmatu un lasu. Man nav Netflixa mājās, bet jā, un es lasu grāmatu, un es esmu pieķērus pie domas, ka man ļoti bieži ir vainas sajūta, lasot grāmatu, kad es tikai lasu. Mm-hmm, tā liekas, ka tu neko nedari. Jā, bet patiesībā tas ir ļoti vērtīgi, kad lasu, bet tā, nu kā, un
Es domāju, ka tas ir ļoti daudzām sievietēm, kad ir tā vainas sajūta, ka tu dari kaut ko, kas tev rada prieku, un tev ir, nu kā tu vari atļauties nu, neko nedarīt? Neskriet, jā, bet vienkārši sēdēt. Jā, jā. Tiešām. Bet to vajag noteikti atļauties. Noteikti, un, jā. Un, jā, jo tas arī... Ir tas, ko nu, sociālajos tīklos jau mēs rādām to vairāk to aktīvo dzīvi. Labi, ir grāmatu blogeri, jā, tā kā, bet vairāk ir tas, kur es skrienu, kur es biju, ko es daru, bet tie miera brīži ir mazāk. Ir, var atrast, bet, nu jā, tas arī tāds viens no aspektiem. Es novēlu tev miera brīžus noteikti savā dzīvē izbaudīt bez vainas sajūtas un apziņas un piedzīvot visu to, ko tu vēl vēlies un par ko tu varbūt vēl nemaz nezini, ka tu to vēlies. Un podcastā tev arī noteikti ir jāieliek sava dziesma. Es nezinu, vai ir brīži, kad tu ļaujies baudīt mūziku un kādi tie brīži ir? Es skrienot ļoti daudz klausos mūziku. Un pirms kalniem es dzīvoju kopā ar nu, meitenēm dzīvoklī, kur mēs arī ļoti daudz klausījāmies mūziku. Bet man tagad ir jāpasaka dziesma, vai es domāju, ka tas būs kaut kas no The Stroke. Jā. Bet kura dziesma? Tu vari padomāt, tu vari paskatīties telefonā, ja vajag. Aha, es domāju, labi. Tā būs. Labi, jā. Forši. Neviens nebija ielicis vēl The Strokes, iedomājies. Bet man arī patīk. Liekam šo un... Tiekamies kaut kādā citā dzīves situācijā droši vien. Paldies tev. Paldies tev, bija prieks tikties. Atā.